Pirms 4 gadiem izveidotā pastaigu taka priecē ikvienu pilsētas iedzīvotāju un viesi, ļaujot izkustēties svaigā gaisā un aplūkojot glazēno apkārtni. Šī gada sākumā Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija tiešsaistes seminārā paziņoja Eiropas padomes ainavas balvas Latvijas nacionālās atlases nomināciju ieguvējus. Projekts pastaigu takas un rekreācijas vietas izveide gar Ventas upes krundā saņēma apbalvojumu par kultūrvēsturiski un ainaviski nozīmīgas teritorijas sakārtošanu, izmantojot vidi audzējušos tehniskos risinājumus. Piesakot šo taku Eiropas balvai, mums bija būtiski vēlreiz apliecināt gan sev, gan arī tiem cilvēkiem, kas šo vietu izmanto par savu brīvā laika pavadīšanas vietu, ka viņi patiešām ir būtiski ne tikai mums šeit, kas dzīvo skrundā, bet ka viņa var saņemt arī novērtējumu Eiropas mērogā. Tas ir tāds ļoti labs dzinulis, lai mēs domāt arī tālāk par to, lai cilvēkiem šī vieta būtu pieejama sakārtota. Cilvēkiem šī pastaiga taka ir ļoti nozīmīga un būtiska. Līdz ar to mēs varējām to papildināt ar dažādiem elementiem, domājot arī par ģimenēm, par bērniem, par vecākiem ļaudīm. Taka uzskatīta par labās prakses piemēru, jo tās pamatne oderēta ar vītolu zaru saišķiem, kas atvieglo ūdens novadi. Virsmu klāt ar vietējā granīta izsijām, kas arī ir ūdens caurlaidošs segums. 2019. Gadā tajā novietots arī takas apmeklētāju reģistrators. Rudbāžniece Sarta Kozira un Alise Ozoliņa atzīst, ka taku ļoti iecienījušas un bieži to izmanto. Var izmantot dažādas paudzes, tāpēc mēs bieži ar mazo māzi braucam arī, jo nav par garu un tad ir tieši perfekts garums, lai izstaigātos. Un man liekas ļoti nozīmīgi, jo mēs arī biežāk sākām uz skrunu tad braukt, jo tad bija vairāk kur pastaigāties, jo pirms tam pa ielām staigāties, tad mēs tā īsti nestaigājām, bet tad mēs diezgan bieži braucam. Nedēļā reizi vismaz, tāpēc, ka Rudbāžos nav īsti tāds vietas, kur pastaigāties, un skrundā šī taka, man liekas, ir tieši kā radīta. Es parasti, ka braucu staigāties, staigājos ar visu bērniņu, un taka ir ļoti viegli izbraucama ar ratiem, un ir īsa, kad arī var bērnus ņemt līdzi, un ka var noiet visu to gabalu. Es domāju, ka būtu ļoti forši pagarināt, bet pašlaik man liekas, ka šis distance ir ļoti laba, kad var iziet gan ar bērniem, gan viss. Bet arī ļoti labi, ka te ir vairākas izejas, kur jebkurā brīdī to ar taku pārtraukt un var iziet apakaļ uz ceļa. Skrundenieks Rāls Sarājums izmantojas arī papildu izveidoto sajūtu taku un gaida brīdi, kad varēs izbaudīt nesen uzbūvēto pērtuvi. Cilvēku rieķijā to var redzēt, bet dažreiz, protams, uz tādos ļoti vēlos vakaros, dažreiz man sanāk biežāk vakaros iet, un tad es reti kādu redzu. Atšķirībā pēc kāda mērķa viņi brās, ja viņi vienkārši atpūsties brīvdienās, tad droši. Lai taka būtu pieejama ikvienam iedzīvotājam un būtu vēlme šeit pavadīt laiku, tiek domāts par tās pilnveidošanu. Cilvēki ļoti daudz iet svaigā gaisā un staigā, un līdz ar to mūsu ģerboni ietvertais celceļa tilts ir tā vieta, kur mēs vēlētos, lai cilvēki arī var izstaigāt un pabūt dabā. Šobrīd mums notiek sarunas ar zemju īpašniekiem. Protams, viņi domā un katrs ir ar savu domu, vēloties arī saglabāt savu vidi, bet ir tā labi, ka tomēr šie zemju īpašnieki šo ideju atbalsta. Projekts Dabas tūrisms visiem īstenots ar Interreg Latvijas-Lietuvas sadarbības programmas atbalstu. Skrundas novada pašvaldības finansējums šajā projektā bija nepilni 15 tūkstoši eiro. Eiropas reģionālās attīstības fonda nepilni 85 tūkstoši eiro. Taku projektēja SIA PBT, bet izbūvēja SIA AVA. Anna Kožarenoka, Matīs Lejas, Skrundas televīzija.